Raimunds, vai NHL ir sports? NHL ir sports. Latvijā pat tas reizēm ir kaut kas vairāk par sportu. NHL tagad tiek uzstīts, ka labi iet. Nu, tu domā Latvijas kontekstā vai līgas kontekstā? Nu, nē, mēs esam vienojušies, ka mēs vairāk par Latvijas. Tik šobrīd ir labi, viens sargā vārtus, nu pat tas šobrīd senākais saka kaut ko mest. Vai šis ir visu laiku labākais laiks Latvijas hokejam Nacionālajā hokeja līgā? Nu, ja tu man prasi, tīri subjektīvi viedokli, bet es abiem sāku, subjektīvi. Tu man pirmajam pavaicāji, nu, manuprāt, ir labs laiks, bet ne labākais, kas bijis. 2001. Gada janvārī mums bija 7 spēlētāji NHL vienlaicīgi. Varam nosaukt ātri Sandis Ozoliņš, Artūrs Irbe, Kārlis Krastiņš, Sergejs Žoltoks, Kaspars Astašenko, Herberts Vasīļevs un Pēters Skudra. Un, nu, ja mēs tagad vērojam mūsu piecinieku NHL, kur mēs vēl gaidām Kivlinieku debiju. Tu saki, ka tie bija labāki? Es saku, ka tie bija labāki. Nu, kaut vai Herberts Vasīļevs, ja tajā to 7 rūķīšu rangā, es viņu liktu 6. Vietā gan pēc lomas komandā, gan pēc spēles laika. Ko viņš aizvadīja, piemēram, 2001. Gada sezonu vidēji uz ledus Herberts Vasīļevs pavadīja 16 minūtes, salīdzinājumu Zemgus Girgensons šo sezonu vidēji 13 minūtes, un Zemgus bija mūsu vienīgais karognesējs, principā NHL, kaut kādu konkrētu laiku sprīdi, pat mūsu fanātiskie līdzetēji pamanījās iebalsot šo darbu rūķī, bet noteikti ne superzvaigzni, ne zvaigžņu spēlē. Vai tu piekrīti? Es piekrītu tam, ka šis nav varbūt labākais laiks. Es pieņemu, ka Columbus National Arenas pastāvīgi apmeklētājs šobrīd man iebilst, jo viņi kājās stāvot skandē vārdu Elvis, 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 un ne tāpēc, ka rock'n'rolls ir dzīves, bet tāpēc, ka ir viens latviešu džeks vārtos tur stāv. Bet es liktu sezonu vēlāk, kad bija par diviem spēlētājiem mazāk, bet, manuprāt, sasniegumi bija labāki. Artūrs Irbs spēlēja NHL finālā. Un, manuprāt, tā kvalitāte un nevis kvantitāte vienmēr ir tāds primārais radītājs. Mums bija Sergejam Žoltokam viena no labākajām sezonām. Viņš bija ceturtais rezultīvākais savā komandā. Mums bija Kārlis Krastiņš, spēlēja virs 20 minūtēm Nešvilā. Viens no stabilākajiem aizsargiem jau tobrīd. Un, tāpat mums bija Sandis Ozoliņš, kurš bija tu 50 punktiem. Nu, viņam ir bijušas arī par 60 punktu sezonas, bet manuprāt, tie ziedlaiki NHL Latvijai bija tomēr, kad bija šie 4 uzvārdi vienlaikus. Tas ir Artūrs Irbs, tas ir Sandis Ozoliņš, Kārlis Krastiņš un Sergejs Žoltoks. Piekritīšu, ka pašreizējiem džekiem ir labs potenciāls, bet vēl ne tas līmenis, lai mēs teiktu, ka mēs esam, ka tas rožudars ir, mēs esam iegājuši pa vārtiem. Es nevaru ar jums strīdēties par kurā gadā, kurš fināls. Jūs varat strīdēties par visu nestāst. Bet Ingmārs, Raimonds nebija dzimis tad vēl, bet es saku, ka tas pīķis bija ap to 96. Gadu emocionāli. Saistīts. Kals? Jā, kaus ar to skatīšanos. Tad ienāca, ko ģērtuvi kom kā reiz uzrakstīja par to NHL sinusoīdu, kad augšā, kad lejā. Pirmie satelīti, pirmā skatīšanās, kopīga skatīšanās pa naktīm, uzvara Stanley Cupā, tas ir bez San Jose laiks, kad, lai kā pēc tam un kā šobrīd Elvis, tas ir be mūres, ir be siena, tā emocija ar pieminēto dokumentālo filmu. Ar grāmatu un tā tālāk un tā projām, nu tāds emocionālais pīķis. Ja kā reize prasa... emocionālais pīķis, un tas droši vien ir saistās ar kaut kādu nostaļģiju ar to brīdi, kad informācijas telpa mums bija stipri ierobežot, un mums katru rītu tā rādijā pārraidē stāvot tramvajā, trolejbusā vai kur, nu, kuram uz ielas stūra likās, tas piepildījums, tas, ko mēs bijām nocietušies. Tagad informācijas iespējamība ir tāda, ka mēs varam nostīties jebkuru spēli no visiem rakursiem jebkurā laikā. Es teiktu, skatāmies ne uz emocionālā pusi, kur, protams, tad, kad mēs bijām jaunāki, tad, kā zināms, tur debesis bija citā krāsā un zāle, bet uz kvalitatīvo pusi. Un es teiktu, es palieku pie tā 2001. 2. Gada. Otro, trešo varētu minēt, tāpēc, ka mums bija viens finālā, Džeks Sandis spēlēja finālā un Sergejs spēlēja pusfinālā, bet abiem pārējiem savukārt nu, netik labi. Bet tā emocionālā puse nav svarīga, jūsuprāt? Man svarīgāk. Man ir svarīgāk, es apzinos, ka man tas ir emocionāli varētu būt augstākais punkts, bet tā racionāli spriežot ar šī brīža fana acīm, es teiktu, ka jo nē. Kāda vispār, tad, ja mēs velkam tādu plašāku paralēlu, kāda ir tā NHL tieši spēlētāja loma uz Latvijas hokeju pirmkārt,
Un vispār uz Latvijas sabiedrību, un ja mēs ejam atpakaļ pie tavas tēmas par Irbu Ozoliņu San Jose, 95. Gads, abi viņi spēlē, NHL zvaigņš spēlē, joprojām vienīgā reize, kad divi latvieši tur ir spēlējuši. 95. Gads, kad jau ir banku krīze Latvijā, sākusies ekonomiskā situācija, ir gaužām bēdīga. Un tad tas ir tas stāsts par tiem diviem veiksmīgajiem latviešiem tur, saulainajā San Jose, kas dod, nu, teiksim tā, to motivāciju arī citiem, pirmkārt citiem sportistiem, bez šiem diviem, kas vēl velk līdz 95. Gadā pēc popularitātes Irbiem Ozoliņam. Neviens, tikpat kā... Jā, no Ozoliņa pie šiem droši vien jāskatās, bet... Bet arī nē. Jā, tas bija tāds tukšs posms. Tas ir viens, otrs, un ja mēs aizjām tālāk prom no sporta, arī, vai tu esi uzņēmējs, vai tu esi, nezinu, ja kādas cits profesijas pārstāvs, kaut vai modelis, šī ir tas piemērs. Kam līdzināties. Tas latviešu veiksmes stāsts. Manā skatījumā tāds pirmais starptautiskais, kur visaugstākajā līmenī pie lielas publicitātes diviem jau ir izdevies. Un pirms viņiem, kam bija izdevies, pat kā nevienam tādā līmenī. Nu, labi, tur ir priekšskars, kur tu nebija dzimis, un bet, tur bija, nu, ko nozīmē? Nu, tur izdevies? Nē, no to finansiālā, no to nevarēja. Mēs sākam no tā 91. Nē, nu, tajos trijos, četros līdz 94. 95. Protams. Nu, tur, protams. Nu, tad ir vispār iepriekš, ja tu pirms no dzelzs tā... prieškaru mēs neskatāmies. Jā, skatāmies nē, Latvijas nu, tā, laiku. Nu, tad, protams, tajos trijos, četros, protams, ka nē. Cita ekonomika, citas es, iespējas. Jā, protams, ka nē. Jo tagad, manuprāt, kas ir tā, kas trūkst šobrīd ar visiem tiem mūsu četriem, četrapus latviešiem NHL, mums trūkst tāda viena superzvaigzne, tāda kalibra spēlētāja, kā bija Sanis Ozoliņš, kurš bija superzvaigzne. Es teiktu, droši vien mūsu vienīgā superzvaigzne. Raimonds, ko nozīmē trūkst? Trūkst? Ko nozīmē trūkst? Hokejam trūkst pirmkārt. Kāpēc? Parunā kaut vai ar hokeja treneriem. Es esmu parunājis ar tiem, kas jaunieši trenē. Tas atspaidojas uz to, jā, ka... Nevar, pie... Tas... Es jau minēju, es par sportisko nevaru, nu kā, nu, bet, kur viņš trūkst. Bet es redzu potenciāli. Tas ir emocionāli. Bet es redzu potenciāli tam pašam Elam. Man pirms jaunā gada, kad viņam gāja briesmīgi, man pajautāja, nu, kur varbūt tie uzvāri, par kuriem mēs runāsim nākamajā gadā vienā sarunā. Es teicu, plus, nu, Elvim ir, ja viņš noķers to savu, viņš ir pirmkārt harizmātisks personība ļoti, otrkārt viņš ir meistarīgs vārdsargs, ko viņš ir pierādījis, un treškārt viņš ir ticis pie savas iespējas. Es domāju, saliekot visu to kopā, viņš var, viņam ir potenciāls nonākt diezgan tuvu tam, kur ir bijis Artūrs. Es ticu tam vismaz, jā. Nu, Sandis, protams, ir viņš ar cita amplua, un ar tas tāds, kāds viņš bija uzbrokošais aizsargs tobrīd, tāda pasaulē bija vispār reta, kur, nu, jā, bet lai Raimonds pabeidz domu, jā. Ko nozīmē trūkst, lai kas būtu? Vajag hokejam savu karognesēju, basketbolam karognesējs ir Kristaps Porziņš. Viņš ģenerē lielu pieplūdumu jauniešu grupās. Hokejs izjūt šādu Ozoliņu kalibru spēlētāju trūkumu. Tas, ko es gribēju norādīt, es saprotu, gan jau mēs pie NBA pieskarsimies. Porziņš draftējās 15. Gadā. Kurš nesa Porziņšim to karogu, kā šobrīd hokejam trūkst? Porziņš kā spēlētājs, es domāju, Andra Biedriņa loma nav līdz galam novērtēta. Šo pašreizējo NBA spēlētāju. Un ja nebūtu Andris Biedriņš, tad nebūtu Porziņš? Es domāju, ka būtu savādāk. Zinot to ģimeni. Pie tā. Nē, es domāju, ka tur vienkārši kā bauda. Es esmu tikai par to baudu. Šobrīd tā mana situācija atkal, mēs kaut kur vienkārši neprotam priecāties. Mēs neprotam baudīt. Mums tikko vēl nebija, starp citu, es mūžā ne tādu rakstu uzrakstīt, ne tādu informāciju savākt, bet tas ģērtuves autors 19. Gadā. Paldies. Vēl necerēja, ka mēs 20. Gadā sākumā mums būs tik daudz par ko runāt. Kaut vai divi, kaut vai trīs, mēs tas pirms pāris gadiem mēs tiešām cerējām. Nu, bauda, mums tagad ir nopietni. Tas šajā nedēļā, tas Elvie, es pilnīgi piekrītu Ingmāram, pirmkārt, lai emocionāli kā līders, lai viens vārdsargs, es vispār nesprotu, kā ar to vārdsargu ekipējumu var uzlikt tā, nezinu, tas ir kukuraks, pitchpounds nav un kukuraks arī nav, uzlikt tā, lai viņš uzlēc, tas prieks, tās emocijas, lūdzu, izmantojiet, kurš tādas iekārtas, jums ir iespēja skatīties, jums sargā vārtus ar pēdējās spēlēs tādiem statistikas rādītājiem, izcīna uzvaras, jums ir dod daba, lai mums ir nākamais spēlētājs, kura vārdu skandē arēna. Baudam, nedomājam par to, kā nav,
šeit ir pus pilna krūze. Tieši tā, tas ir Latvijas. Nerunājam, tas ir mums pusei tukšu krūze. Tas ir baigi raksturīgi, mēs redzam līdz pusei tukšu krūze. Un es treneru vietā stāstīt arī Teodoru Bļugeru stāstu droši vien jaunajiem džekiem, jo tas arī ir stāsts par to, kā tu ar pacietību, tu vari stāvēt pie durvīm un dauzīties, un loks ir ciet, durvis ciet, un beigās pēc kursteni iekāp, un esi tur tajā komandā, kas šobrīd bet ir viena no līgas vadošajām komandām, un pretendēs atkal uz tādiem sasniegumiem, kurus tu pieminēji, kuri mums varbūt pietrūkst. Es personīgi uz Bļugeru vairāk skatos kā uz to mūsu nākamo karognesēju nekā uz Merzļikinu. Kuram būs labāks spēlētāji karjeru redzēsim. Man liekas, Bļugeru stāstā tas pat nav noteicošais, jo šis ir gandrīz vienīgais mūsu spēlētājs NHL, ja ne pat vienīgais, kas ir aizgājis to ceļu, kas saucās vispirms izglītības ceļš Ziemeļamerikā no tēva. Jau tas laiks viņam tika norādīts, ka vispirms izglītība, tad hokejs, un ienācis caur universitāti, un pēc tam caur AHL, nogājis pacietīgo loģisko ceļu. Svarīgi ir Latvijas hokejam, lai šis piemērs ir tur piezvaidzināts. Racionāli skaisti, bet neemocionāli. Bet tas ir cits stāsts. Emocionāli, es kā treneris stāstītu, es piekrītu, bet emocionāli mēs zinām, ka vārdsargiem ir daudz lielāks iespējas kļūt par zvaigzni. Tu esi pusi no komandas, tu esi tas, par kuru stāsti pēc uzvarētām spēlēm, kurš piešķirs tam zvaigznēm. Tedīs tā vai citādi būs trešās dod divas otrās maiņas spēlētājs, un es nedomāju, ka viņš paliks Pitsburgā, viņš nebūs līderis. Un stāstām stāsts, jā, bet 8-gadīgajam puikam. O, būs Elvis, es teiktu. Nu, redzēsim. Bet baudo! Jā.